Es uzdošu tev tagad. Kas festivāla Patriarha rudens laikā palīdz uzturēt veselību un mūžu garu? Veselību un mūžu garu. Jā. Man liekas, ja vispār cilvēki aiziet uz Patriarha rudeni, viņi var uzturēt veselību, jo viņiem ir vai nu jābrauc ar velosipēdu, vai viņiem ir jāiet ar kājām. Es ceru, ka neviens nebrauc ar mašīnu, jo īsti nav kur nopirkoties, man liekas, un ir grūti braukt, ka visi tie remonti tagad uz ceļā baigi daudz norisinās. Viņš arī notiek vairākās lokācijās, un tad ir pārbrauciens vienu dienu tur, vienu dienu tā. Es nesen braucu ar riteni, un es tikai skaitīju, kā man no vienas vietas līdz citai nonākot ir 4 būvdarbi dažādi, pilnīgi nesaistīti, un tā es katru reizi braucu, un es saprotu, ka par Rīgu nevar. Nu jā, braucu, un pat Dzirnavu jau nevar izbraukt vispār zem tilta vai iziet ar kājām. Nezinu, tad tev nav tur jābrauc tajā dienā, tieši tajā laikā. Nē, es turien vairs ne. Izgriez visus, kas tev dzīvo, radus un pazīst no turienes un nekad neapmeklē, jo būvdarbi notiek. Es nezinu, kas uztur veselību un mūžu garu Patriarha rudens laikā, tieši Patriarha rudens laikā, jo, man liekas, jau visu laiku var viņu uzturēt diezgan vienā un tajā pašā veidā. Bet viņš ir rudenī, un tad var, es nezinu, lekt augstā ūdenī, laikam tas diezgan forši. Un pēc tam var vieglāk varbūt nosēdēt, skatoties, nezinu, mūsu filmas vai kādu jaunu meistarīgu teātri izrādi vai mākslinieku. Bet jā, gatavojoties sēdēt, laikam tas ir tas. Tu apzinies, ka tur nav tikai kino, vai ne? Jā, es apzinos, bet es domāju, ja mēs esam kino, tad mums vajadzētu runāt par to kino pusi, jo gan jau pārējie tad runās par savu pusi. Es vismaz tā pieņemu, es nezinu. Varbūt kāds ritīgi par mūsu filmām jau viss pastāstīs, mēs varam lai šaubu malcināt. Nu jā. Man liekas, ka vajag, tāpēc, ka tas ir tāds labs, kur parādīt vispār tās studentu filmas, jo pārsvarā pēc tam ir jāorganizē vai nu pašiem, vai jāatrod kaut kāds pasākums, kur viņu piemest klāt, tad noskatieties vēl pie reiz to mūsu filmu. Bet Patriarha rudens tad baigi labs ir, kur var tiešām atnākt un noskatīties tie, kas varbūt jau, uzreiz nezinātu, ka tā filma ir iznākusi, ka mēs tur kursus esam uztaisījuši kādu darbu, tad viņi var atnākt un noskatīties un varbūt būt pārsteigti vai būt ļoti dusmīgi un gaitinīgi un teikt, ka kaut kādas sliktas lietas droši drīkst to darīt Facebookā, vis kaut kur. Es teikšu, varbūt sliktas lietas pretī, bet tas tā. Man liekas, ka es zinu, kāpēc varbūt tieši priekš mums, studentiem, kas tagad absolvēja Patriarha rudens, ir vajadzīgs. Jo man Putniņš teica, ka ja es nestaisīšu jaunu filmas versiju, viņš tāpat plāno viņu izrādīt Patriarha rudenī. Jo diplomdarbi, grib, lai redz visus tos jaundarbus. Protams, viņš teica, ja ļoti, ļoti negrib, tad viņš neizrādīs topošiem režisoriem. Viņš tam neuzaicinās vienkārši. Tas nav tik kategoriski. Nu jā, vienkārši Putniņi nekad neko nevar zināt, bet viņš ir ļoti labs pasniedzējs. Jā, tad tas kalpo kā tāds, vai jāpabeidz, lai gan skola jau pabeigta, tik un tā jāpabeidz arī tā filma. Es joprojām nejūtos, ka skola pabeigta. Man jāpabeidz ar filmu, un tad es jutīšu. Ok, tad super, tad Patriarha rudens ir liels treknis punkts. Tas ir tas, kas tas ir. Studijām, jā. Vai ir kaut kas, ko tev ir bail pazaudēt? Jā, noteikti. Tev nav tiešām nekā? Labi, tu pajautā. Nē, man ir, bet mēs nerunājam personīgi, manuprāt. Kādā veidā vēl? Es visu ņemu personīgi. Es tikai personīgi ņemu. Pazaudēt kino? Nē, kino arī ir ļoti personīga lieta, tīpaši, ja tu taisi filmas par... kas ietver kaut kādu tavu dzīves stāstu, notikumus, un man liekas, tas ir neizbēgami. Es nezinu, varbūt dīvaini to būtu teikt, bet man būtu bail pazaudēt ciešanas kaut kādā dzīvē vai kino? Vispār. Gan dzīvē, gan kino, jo ja tev nav ciešanu, ne jau tādas, ka tev galva sāp, jo man sāp galva, es nevaru to izturēt, bet, ka tu izej cauri procesam kaut kādam, un tu iemācies daudz vairāk nekā tu... Tā kā grūtības kaut kādas, kuras pārvarēt. Tas ir daudz vērtīgāk nekā garlaikoties. Jā, un tev bail to pazaudēt. Tu domā, tas pazudīs no dzīves, tev būs tā maģiskā 27. februāris un... Nē, zini, kā gadās jau reiz, kad viss ir savos plauktiņos un tu jūties ļoti labi un... Jā. Baigi dīvainis jūties. Tikai kaut kāda mākslinieka teiks, pats, kas stulba diena, viss sanāca, nekāda aizķeršanās, veselība laba, visiem viss labi, nekāda konflikta manā dzīvē. Jā, es nezinu, vai ir tādi cilvēki, bet... Es nezinu, vai man būtu bail pazaudēt grūtības, bet es arī nevaru iedomāties kaut ko man būtu bail pazaudēt tādā ziņā, ka tas es nevarētu labākus darbus no tā veidot. Kaut kādu
nezinu, savu attieksmi pazaudēt, varbūt to man būtu bail. Kā tu zini, kas ir tava attieksme? Nu, vienkārši kā es tagad lasu jautājumus un atbildu, to manieri kaut kādu pazaudēt. Jo, ja es to pazaudētu, tad man liekas, es varbūt tur atražotu kaut kādu citu cilvēku, tur nezinu. Kaut ko tādu rokrakstu pazaudēt, varbūt tā varētu teikt. Ja es to pazaudētu, tad man liktos kādu jēgu, tad es tur vienkārši taisu reklāmas vai kaut ko, es nezinu. Ja jums piešķirtu bezlimita budžetu nākamās izrādes, ņemsim filmas īstenošanai, ko jūs iestudētu, uzņemsim? Kādu filmu tu uzņemsi, ja tev būtu visas pasaules nauda? Es tai filmai 2. kursā par pankiem, es nezinu, vai tas redzēju. Jā. Bet, ja man būtu daudz naudas, es beidzot īstenot to, ka es varu uzfilmēt savus varoņus uz stalažām, nevis uz jumta. Jo tā ir viena no gan vizuāli iespējīgākiem elementiem, gan arī bīstamība. Jo tajā filmā būtiskākais ir parādīt, kā varoņi dzīvo, tiek galā ar kaut kādām konflikta situācijām, pārkāpt noteikumus. Un kāpēc tas viņam ir svarīgi, un stalažas ir viena lieta, ko es nevarēju dabūt. Un galvenokārt nevis tāpēc, ka stalažu cilvēki, strādnieki neļauj, bet tāpēc, ka mājas īpašnieks negrib, lai redz viņa māju ar stalažām. Tu varētu nomaksāt visu to māju, ja tev būtu bezlimita nauda, izdzīt to īpašnieku, nopirkt viņu, uztaisīt iekšā kino studiju un tad ārpusē piefilmēt tās stalažas. Jā. Es noteikti izdarītu vairāk kaut ko. Jā, tad tu labotu kaut ko tu iepriekš nevarēji, jo nebija naudas. Nē, es domāju, ka es no jauna veidotu. Zini, kā, piemēram, Wes Andersons, viņš uztaisīja Battle Rocket, to īso melnbalto versiju, un tad viņš viņu attīstīja, pārveidoja. Jā. Kā tā? Un tu? Bezlimita nauda, es varētu uzfilmēt pilnīgi jebko. Es varētu izdarīt pilnīgi jebko. Tas, ko es noteikti darītu, es savāktu visu kaut kādu labāko komandu, ka es varētu būt visstulbākais visā produkšanā. Un tad pārējie cilvēki, ja tev ir ļoti, ļoti labi cilvēki apkārt, tas darbs īsti, viņš var pagriezties negaidītā virzienā, bet man šķiet tā kvalitāte, tur ar viņu darba ētiku jau tiek iestrādāt iekšā. Un tad, pirmkārt, samaksāt visiem cilvēkiem adekvāti, ko nevar studiju laikā īsti izdarīt, kaut kādas lokācijas norezervēt vai iegūt, kur tiešām varbūt nevar pat sarunāt, ja tev nav tur. Citreiz pat ar naudu arī nevar sarunāt, vienkārši pasaka nē un nē. Bet tas noteikti būtu vieglāk ar bezlimita budžetu. Un tad vienkārši kaut ko sēdēt mājās un rakstīt uz papīra visas tās stulbās idejas, kuras es zinu, ka nevar notikt, bet tad es viņas varētu tiešām uzrakstīt, ka tur vienā ainā, bet tādā pilnīgi mazā ainā tur kaut kādā viņi izskaidro kaut kas notiek, un tajā ainā viņi ir uz mēnesi, tad nākamajā ainā viņi ir zem ūdens lavā iekšā, bet nedeg, jo viņiem ir kaut kādi tur kostīmi vai vienalga, un tādu veidot vienkārši, ekscesīvāko kino, kāds jebkad ir bijis, un tad pasmieties par to, kāpēc, lai jūs man piešķirtu tik daudz budžeta. Bet, ja jūs vēlaties redzēt šādu darbu, jūs varat finansēt man nākamo projektu. Kurš vēl taps? Šis darbs vispār man atgādina. Es kaut kad domāju par to, kāpēc, man liekas, es nezinu, vai tev kursā ir bijis, jo mēs nebijām kopā kādu brīdi, bet atveidot kaut kādu režisoru. Un tad es iedomājos, ja veselu filmu sastāvētu, teiksim, no dažādām ainām, kur katra aina ir veltīta citam. Piemēram, tev ir tas pats Wes Andersons ar visu to viņa vizuālo stilistiku, un pēc tam tev aiziet kaut kāds Tarantino, pilnīgi citā telpā ar to agresiju. Un ar tiem kaut kādu dialogu. Bet autors joprojām ir viens, tagad tu esi autors, tu veido autors, bet tu veido katru ainu, kas ir ietekmējoties no dažādiem režisoriem. Man liekas, tam vajadzētu ļoti lielu naudu, jo dabūt pilnīgi dažādas. Ja tu neizvēlies kaut kādus tur speciāli režisors, kas nav pārāk, sarežģīti. Dārgi atveidojami. Tāds tur ar rokas kameru tur skrien apkārt pa pilsētu. Kurasava. Kurasava būtu ļoti dārgi. Bet tad varētu atļauties. Bet varētu.